Kas notiek Latvijas ekonomikā un sabiedrībā? Kā attīstās uzņēmumi gan Latvijas kontekstā, gan uz visas pasaules fona? Un kā šie procesi ietekmē ikvienu Latvijas cilvēku? Apjomīgs pētījums, kas noslēdzies ar monogrāfiju Latvijas spēks ilgi pastāvēt, kļuvis par vienu no nozīmīgākajiem sasniegumiem zinātnē pērn. Tā secinājusi Latvijas Zinātņu akadēmija. Eksperti uzsver, šis pētījums var kļūt par rokas grāmatu nākotnes Latvijas sabiedrības veidošanai. Turpina Uldis Birziņš. Latvijas ekonomikas un sabiedrības izaicinājumu kompleks izpēta starptautiskā kontekstā un instrumenta viedās ekonomikas un sabiedrības attīstīšanai. Tā sauc pētījumu, kuru kopīgi veikuši aptuveni 400 cilvēku no dažādām Latvijas zinātniskajām institūcijām. Rezultātā tapusi monogrāfija Latvijas spēks ilgi pastāvēt. Šajā monogrāfijā ir pētīts, kas īstenībā notiek Latvijas ekonomikā, uzņēmējdarbības vidē un tā tālāk, un kā Latvija var cerēt, uzvarēt vai vismaz cienīgi pastāvēt šajā konkurences cīņā, kad ir pasaules tirgos. Mēs centāmies parādīt ekonomikas transformācijas, nepieciešamību un sabiedrības attīstību tādā starptautiskā kontekstā no vienas puses, bet no otras puses tas ir arī praktisks instrumentārijs, kādā veidā viedo ekonomiku un sabiedrību veidot. Pētījumā aplūkots tādas tēmas kā zināšanu ekonomika, mazo un vidējo uzņēmumu digitalizācija, nodarbinātība, bioekonomika, aprites ekonomika un daudzas citas. Mēs ļoti aktīvi sadarbojamies ar sabiedrību. Tika norganizēti 5 reģionālie fórumi visā Latvijā – Kurzemes fórums, Zemgales fórums, Vidzemes fórums, Latgales fórums, Pierīgas fórums. Kā arī mēs aktīvi sadarbojamies ar Latvijas Zinātņu akadēmijas ekonomikas institūtu un tika organizēti starptautiskie ekonomikas fórumi. Pētījumā liela uzmanība pievērsta arī sabiedrības novecošanās un noslāņošanās problēmai, skatot to kontekstā arī ārpus Latvijas. Diemžēl mēs esam vieni no vecākajiem, diemžēl, bet nu, tieši tāpēc mums arī jādomā par katru cilvēku, par viņa vietu šai dzīvē, lai cilvēks būtu nevis noskumis un bēdīgs, bet lai būtu gan ekonomiski aktīvs, gan arī sociāli iekļauts sabiedrībā un varētu veiksmīgi darboties un dzīvot savu dzīvi priecīgi un laimīgi. Nevar iemācīties uz visu atlikušo mūžu, visu mūžu ir jāmācās. Sociālā uzņēmējdarbība kā tāda ir ļoti nozīmīga Latvijā dažādu sociālo un ekonomisko problēmu risināšanai. Jāspēcina ir gan dažādu sociālo uzņēmumu kapacitātes, gan, protams, arī jādomā par kopējo šo te normatīvo aktu bāzi un tālāk izstrādumu papildināšanu. Padziļināt pētīt Latvijas pensijas sistēmu salīdzinot to ar citu valstu piemēriem un tas, kā mēs uzkrājam savu nākotnes kapitālu pensijas 2. Un 3. Līmenī. Politikas veidotājiem būtu svarīgi pievērst uzmanību tam, kas notiek, kad šī nauda ir uzkrāta. Kā optimāli izveidot šo te pensijas izmaksas modeli, lai tajā brīdī, kad cilvēki pensionējas, lai tā nauda tiktu izmaksāta ar maksimālā apmērā. Pētījuma aplūkotas nevien problēmas, bet ieteikt arī iespējamie risinājumi. Autors stāsta, ka monogrāfija Latvijas spēks ilgi pastāvēt var kalpot par rokas grāmata politiķiem un ierēģiem nākotnes Latvijas sabiedrības un konkurētspējīgākas ekonomikas veidošanai. Uldis Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.